tāldzība. Tas nozīmē nevis šūpoties vējiem līdz šodien, bet redzēt skaidri, kas ir mērķis, kas ir izdaramie darbi un iet uz to. Būt kompetentam un runāt ar kompetenci, tas nozīmē savas zināšanas likt lietā kopā ar to pieredzi, ko es uzkrājus, un to mēs varam. Goda prāts, tas ir kā sirdsapziņa, tas ir redzēt ar sirdi, ar savu sirdi saprast citu cilvēku sirdis, bet būt ar stingru mugurkaulu.